Šodien ir mātes diena. Mēs visi esam savas mātes apsveikuši. Mana māte ir debesīs, man izlūgusi Dievam. Un es domāju, un vienmēr par to domāju un pārdomāju, par mātes mīlestību pret saviem bērniem. Un es domāju, ka Dievam ir tāda mīlestība kā mātei, bet vēl nesalīdzinām lielāka mīlestība nekā mātei. Jo, kad es kalpoju cilvēku, kas bija cietumā, bija 4 gadi pie viņa gāju, viņš bija cietumā apcietināts. Es, kad gāju uz satikšanos, tad pie ieslodzītajiem pārsvarā nāca mātes. Mātes, nu, nesa savu paciņu saviem bērniem, saviem dēliem, kas sastrādījuši visāds noziegums. Jo mātes mīl bērns, savu bērns mīl, neskatoties uz to, ko viņi ir izdarījuši savā dzīvē. Es arī domāju, Dievs tāpat mūsu mīl ar šo beznosacīju mīlestību, kā māte mīl savus bērns. Un vēl vairāk, jo viņš atdevis savu dēlu par mums pareizi. Un tā kā šodien ir mātes diena, tad mēs šodien parunāsim par Dieva ģimeni. Nerunāsim par fizisko ģimeni, bet runāsim par Dieva ģimeni. Par Dieva ģimeni. Jo mēs esam izglābti, mēs esam Dieva bērni, mums ir aktuāli tieši Dieva ģimene, pareizi, Dieva ģimene. Es gribu iesākumā pateikt, ko saka Bībele. Bībele teiks, ka tikai tie cilvēki, kas ir piedzimuši no augšanas, atzimuši no Dieva gara, tie ir Dieva bērni. Bībele skaidri ir pateikts, ka visi cilvēki ir Dieva radīti. Kolosiešiem 1.16 ir teicis, un Dievs mīl visu pasauli kopumā. Jo tik ļoti Dievs pasauli mīlē, ka viņš atdeva savu vienpiedzimušo dēlu, lai neviens, kas viņam tic, nepazust, bet iegūtu mūžīgu dzīvību. Dievs mīl pasauli, visu pasauli kopumā. Šī rakstē izsaka to. Un tikai tie, kas cilvēki ir piedzimuši no jauna, atzimuši no Dieva gara, var būt Dieva bērni, Bībelē teica. Tas ir teicis Jāņa evaņģēlijā, es skatījos 1. nodaļā 12. pantā, 11. nodaļā 52. pantā romiešiem vēstulē, 8. nodaļā 16. pantā un 1. Jāņa 3. 1. 10. Tas viss ir skaidri teicis, ka tikai tie cilvēki, kas ir piedzimuši no jauna, var būt Dieva bērni. Mēs kļūstam par Dieva bērniem tajā brīdī, kad mēs pieņemam Jēzus glābšanas brīdī. Kad mēs atzīstamies savos grēkos, nožēlojam grēkus, pieņemam Jēzu savā sirdī, tad mēs kļūstam par Dieva bērniem. Mēs noticam Jēzu un mēs tiekam pieņemti Robertiņa pieņemti Dieva ģimenē, Dieva ģimenē. Caur attiecībām ir Jēzus Kristus. Jo Bībelē teica, visi, ko vada Dieva gars, ir Dieva bērni. Dieva bērni tie, ko vada Dieva gars. Tas apstiprinājums tam ir rakstīts romiešiem 8. nodaļā no 14. līdz 17. panta. Bībele mums saka, jo jūs visi, ticēdami uz Jēzus Kristu, esat Dieva bērni. Galatiešiem 3:26. Es saprotu tā, ka mēs sirdī, kad pieņemam Jēzu, mēs kļūstam par Dieva bērniem, jo Dievs to ir nolēmis. Dievs to ir nolēmis. Dievs mūs īstenībā ir izredzējis. Ne mēs Dievu esam izredzējuši, bet Dievs mūs ir izredzējis. No mācas miesām jau. Pirms mēs jau dzīvām, Dievs mūs ir izredzējis. Grūti to saprast. It kā mēs paši pieņemam lēmumu, bet Dievs jau mūs ir izredzējis. Viņš ir nolēmis, ka mēs būsim viņa bērni. Nolēmis, to Dievs saka arī Dieva vārdā. Efeziešiem 1:5 rakstīts, pēc savas gribas labā nodoma, viņš jau iepriekš nolēmis, kas mums būs viņa bērniem būt caur Jēzu Kristu. Viņš jau nolēmis pēc savas gribas labā nodoma. Bībelē teica, Dievs jau izlēmis īstenībā, kas būs viņa bērni. Vienreiz kāda mums ir pateicība, ka Dievs mums ir izredzējis.
Jo Bībelē teikts daudz aicināt, maz izredzēt. Jo visi, ko vada Dieva gars, ir Dieva bērni. Tagad šodien ir mātes diena, tad mēs atzīmēm mātes dienu. Bet daudz arī cilvēki man arī prasījuši, kāpēc nav tēva diena. Ir tēva diena vispār. Es domāju, ka ir. Tēva diena. Jo sievietes bez mums jau nekļūst par mātēm pareizi. Viņas jau nevar kļūt par māti bez vīriešu palīdzības. Un bērnu radīšanā visvairāk darbs ir vīrieti. Un iesākumā, ko es gribēju pateikt, Jēzus Kristus ir galvenais garīgajā pasaulē. Un viss patiesība mēs meklējam Jēzu Kristu. Jēzus Kristus mūs pieved pie Dieva, Jēzus Kristus izlais asins par mums, mūs taisnos. Jēzus Kristus ir vienīgais ceļš pie Dieva, Jēzus Kristus ir Dieva attēls, Dieva atklāsme. Un viss patiesība mēs meklējam Jēzu. Jo viņš pats teica, man ir dota vara debesīs un virs zemes. Mateja evaņģēlija 28.18. Dievs tēvs deva liecību par Jēzus Kristus autoritāti. Viņš teica, Dievs tēvs teica, šis ir mans mīļais dēls, pie kura man labs prāts. Un to jums būs klausīti. Mateja evaņģēlija 17.5. Pats Dievs tēvs noteica, ka tas ir mans mīļais dēls, pie kura man labs prāts, un to jums būs klausīt. Kā mēs zinām, Dievs ir viens Dievs trijās personās, Dievs tēvs, Dievs dēls un Dievs svētais gars. Viņi ir viens Dievs, bet katram ir savu lomu. Mums ir jāgodina Jēzus, jāgodina, jāpagodina Jēzus. To Dievs mums saka. Un garīgajās lietās mūsu autoritātei, es saprotu, ir jābūt Jēzum Kristum. Un nevienam cilvēkam nav dota tāda vara par otru cilvēku. Un nevar noteikt otru cilvēku personisko dzīvi. Jo cilvēkam ir dota brīva izvēle. Tu nevar noteikt, ko lai viņš dara un ko lai nedara. Jo katram ir brīva izvēle. Un Jēzus nāca uz zemes. Nevis, lai mūs tiesātu, sodītu, bet lai mūs izglābtu. Ar reizi, Roberti, lai mūs izglābtu. Jāņa evaņģēlijā 3.16.17 rakstīts. Tik ļoti Dievs pasauli mīlēja, ka viņš atdeva savu dēlu, un viņš nācies šeit, lai nevis mūs tiesātu, bet lai izglābtu. Lai mēs kļūtu par viņa bērniem. Dieva bērniem. Ja domājies, mēs esam Dieva bērni. Dieva ģimenē. Mūsu ģimenē. Dieva ģimene. Mūsos dzīvos tagad svētais gars. Tas mums piepilda pareizi, dod spēku dzīvot pilnvērtīgu jaunu dzīvi. Šeit uz zemes ir svētais gars. Mēs saprotam, ka svētais gars ir uz zemes. Ko mēs saucam arī par Dieva garu. Dieva gars šeit uz zemes, svētais gars. Tēvs ir debesīs. Dēls ir debesīs. Viņš aizgāja pie tēvu. Viņš teica, labākais aizēja. Ja es neaizietu, svētais gars nenāk pie jums. Viņš ir visvarēns Dievs, viņš ir visur esošs. Ja es varēju būt vienā vietā, svētais gars ir visur esošs. Ja es viesā varēju būt vienā vietā. Mums jāsaprot, ka gan tēvs, gan dēls tagad ir debesīs. Bet trešā persona, svētais gars, šodien ir uz zemes. Tieši uz zemes ir viņš, svētais gars. Tas ir svētais gars, kas ir mūsos. Dieva gars, kas ir mūsos, tas ir svētais gars. Un viņš mums atklāja Jēzu, dod liecību par Jēzu. Bībelē tā teica. Viņš mums parāda Jēzu, lai mēs saprastu viņu Jēzu. Lai mums būtu pieeja pie visām tām lietām, ko mēs agrāk nesapratām. Dievs mums dod gudrību. Svētais gars mums atver acis pareizi. Viņš mums dod liecību par Jēzu. Mēs varam izprast pareizi. Caur svēto garu var izprast Jēzu. Sadzirdēt, viņam ticēt. Ja nebūtu svētais gars, mēs nevarētu ticēt, saproti. Tev bez svēto garu tu nespēj ticēt. Neko tu nevar bez svēto garu. Viņš
viņi to var dzirdēt pat Kristus balsi ar Svēto Garu. Viņš tev vada, viņš runā uz tevi. Viņš ir tavs aizstāvis. Jāņa evaņģēlijā 15.26 rakstīts, kad nu nāks aizstāvis, ko es jums sūtīšu no tēva, patiesības gars, kas iziet no tēva, tas dos liecību par mani. Jēzus teica, kad nāks aizstāvis svētais gars, viņš dos liecību par mani, kas iziet no tēva. Svētais gars ir persona, kas nāk mūsu dzīvē. Kad mēs pieņemam Jēzu, tad mums vada svētais gars. Svētais gars ir mūsu aizstāvis. Viņš ir ieinteresēts, lai mēs dzīvotu veiksmīgu dzīvi, lai mums būtu labklājība, lai mums būtu miers. Viņš ir mūsu treneris. Iedomājies, viņš, Robertiņ, viņš ir mūsu treneris. Treneris un vadītājs. Kam var uzticēties un sekot. Viņš katrā situācijā pasaka, kā rīkoties. Nav tā, ka viņš tev dod padomu, kā tev rīkoties. Lai tu neesi kaut kāds drudžājums, neskrien tur, kur nevajag. Zini, citreiz viņš pasaka, tā ir citreiz. Neizdara nepareizs lēmums, nespēja pārsteidzīgas soļas. Jo zini, kā dvēsele, jau zini, kā tev var mudināt visādas lietas pārsteidzīgas darīt. Bet viņš tev dod mieru. Svētais Gars dod mieru. Tu nekur nenokavēsi. Viņš tev dod mieru, pacietību, reizēm tev vajadzīgi, pareiz pacietību, miers. Dvēseli tev mudina rīkoties ātri, tulīt tagad tev vajag visu tulīt. Tāds Svētais Gars saka, mierīgi, pacieties, mierīgi, nekur nesteidzies. Viss būs. Viss būs. Viņš trenē mums māca, lai mēs gaidam reizēm, paliekam mierā, nesteidzamies. Jo pasaule mums piedāvā, zinu, tūlīt un tagad daudz lietas, lai mēs daram tūlīt un tagad. Bet Svētais Gars mums palīdz, dod mieru. Viņš liek mums arī reizēm gaidīt, jo viņš zina vislabāk, kas mums vajadzīgs. Jo viņš ir Dieva gars un viņš par mums rūpējas. Saprot, ka viņš rūpējas, lai mēs svēti nevainīgi nonātu debesīs. Viņš rūpējas, lai mēs nekrītam kaut kādās kārībās. Zini, kā ir? Tā miesa kārībās var krist un visādi. Bet svētais gars mums palīdz. Viņš grib, lai mēs esam svēti, bezvainīgi nonākam debesīs. Protams, mēs tādi varam būt tikai savu ieskrīs asinību. Ieskrīs asins mūs atbrīvā no visu ļaunu, no visu sliktā, nomazgā mūs no visiem grēkiem. Ar ieskrīs asinī mēs esam glābti, bet tas nenozīmē, ka svētais gars mums nepalīdz dzīvot svētu dzīvi. Tas, ka mēs piedzimām no augšanas, mēs palikām citādi pareizi. Mēs uz rupi nerunājām, mēs nelarmājāmies, mēs centāmies būt. Vismaz cenšamies būt labāk daudz. Cenšamies, nu jā. Un Jēzus teica, ka svētais gars nāks un dos liecību par Kristu. Viņš mums iepazīstina ar Kristu, viņš mums atklāja Kristu, viņš māca par Kristu. Es vispār Bībeli bez svēto garu nesapratu agrāk. Es lasīju, vispār neko nesapratu. Vispār neko gandrīz. Es, kad pieņēmu Jēzu, es vēl sapratu, ka es nebiju piedzimis no augšanas. Es pieņēmu Jēzu, man Dievs atbrīvoja no tām atkarībām. Bet no augšanas es piedzinu pēc ūdens kristībā vēlāk. Un tad man tik atklājās Dievs, tad es sāku saprast Bībeli. Līdz tam es pat nelasīju Bībeli, es nesapratu. Es lasīju visādas grāmatas, Katrīna Kūlman tur lasīju, Jonga Čo grāmatas lasīju. Man patika tas grāmatas, tās es sapratu, tur tā viss izskaidrots. Ar Bībeli es nesapratu. Bet tad, kad piedzinu no augšanas, tad sāku saprast Bībeli. Tad vairs tās grāmatas tā vairs nelasīju, tad sāku Bībeli vairāk lasīt. Jāņa evaņģēlijā 16.13 ir rakstīts, ka mēs kļūsim līdzīgi Jēzum Kristum. Tur rakstīts, bet kad nāks viņš patiesības gars, tas jums vadīs visā patiesībā, jo viņš nerunās no sevis paši, bet runās to, ko dzirdēs un darīs jums zināmas nākamās lietas. Es pievērsu uzmanību vārdam nāks patiesības gars, svētais gars, kas nāks pār mūsu dzīvi. Un viņš vedīs mums šajā patiesībā. Viņš mums dos liecību par Jēzu. Darīs zināmas nākamās lietas.
Viņš pasaka, ka nākamās lietas, par kurām tu var nemaz nevarēt zināt, ka tās būs, tu jau tev pasaka, pravieto svētais gars tev uz tavu dzīvi daudzreiz. Tā Bībele saka. Apustuļu darbos 1:8 rakstīts, bet jūs dabūsiet spēku, kad svētais gars būs nācis pār jums un būsiet mani liecinieki. Kā Jeruzalemē, tā visā Jūdejā un Samārijā līdz pašam pasaules ganam. Mēs dabūsim spēku, kad svētais gars būs nācis pār mums. Lai mēs liecinātu, kad mēs ejam uz ielām liecināt īstenībā, svētais gars mums dod spēku, pareizi spēku, to svaidījumu. Svētais gars, kad mēs liecinām, atveram muti, runājam, un svētais gars dod pareizi. Tu pat var krīvu valodā runāt labi pareizi, kad, ko tu agrāk nezināji, tā varbūt tas pat. Svētais gars tev tāda gudrība dod, pasaka vārdus, kāds pareizi to izteikt. Tas ir svētais gars, jo viņš ir apsolīts, ka nāks svētais gars par tevi, tev būs spēks. Kad tu liecināsi, sludināsi, tad viņš tev dod spēku. Viņš jau tāpat nedod to spēku, viņš dod, lai tu kalpotu, lai tu liecinātu, sludinātu, tā redzi. Es domāju, tas vasaras sāk notikums, tas tā kā vienreizējs notikums, kad nonāca svētais gars, kad cilvēki piedzīvo svētā gara kristību. Bet bieži tā, kad cilvēks piedzīvo to svēto gara kristību, bet sam tās sajūtas pazūd, un cilvēks nezin, kā tās atgūt. Viņam ir tagad svētā gara kristība, viņš nu ir saņēmis svētā gara kristību, bet viņš tā kā zaudē tās sajūtas, kas kādreiz ir bijuši. Tagad tā pirmā mīlestība, kas radusies un pēc tam zaudē to un nezin, kā atgūt. Bet mums nevajag skatīties pagātnē, nevajag domāt par to, kas bija kādreiz tas. Jo mēs vienmēr cenšamies atcerēties. Manis mums tā ir, es visu laiku, vai toreiz bija tā pareiz, toreiz bija šitā, bet mums ir svarīgi, kas tagad ir. Nevajag skatīties pagātnē. Bija. Nevajag domāt, ka tagad vairs nav, ka tas bija tik toreiz. Jo svētais gads teica, viņš nāks par tiem, viņš dos tev spēku. Viņš tev dos, kad tu iesi liecināt, viņš tev dos spēku. Katru reizi viņš tev dos. Varbūt tu nejūtīsi tā, kā tu jūti pašā sākumā, kad tu tikko nāc pie Dieva to Dieva mīlestību tādu. Bet tev ir savādāk tas spēks nāk. Viņš tev dod, varbūt tu nosvētāks, gudrāks pareizi. Tu jau katrā ziņā esi gudrāks arī. Vienkārši sākumā. Sākumā tik daudz kļūdes pielaida. Neskatoties to, ka tu biji tik dedzīgs, bet tik daudz kļūdes. Tagad jau mēs jau paliekam gudrāki Dieva lietās. Tāpēc viņš jau savādāk atkal viņš virzās. Viņš gribā, mēs dabūjam šo spēku, lai mēs ļaujam viņam darboties mūsu dzīvē. Lai mēs ļaujam, lai viņš darbojas mūsu dzīvē. Mums vajadzīgs šī spēks, svētā gara vadība. Pareiz, kad ir tas svaidījums, tad izmainās visa atmosfēra. Atmosfēra mājās izmainās, atmosfēra, kad atnāca, kad esi piepildīts ar svēto garu, ar viņu spēku, kad nāca no evaņģelizācijas vai no kaut kādas kalpošanas, tad esi piepildīts ar svaidījumu, uzreiz atmosfēra mainās. Reizēm mums ir grūti tikt galā ar šaubām pareizi. Nezinām, kā pareizi rīkoties daudzās liekas, un tāpēc mums tad arī nepieciešams ir šis padomdevējs aizstāvis, jo viņš ir ieinteresēts mūsos un darīs visu mūsu labā. Jo Bībelē teica, tie, kas mīl Dievu, tam tiem visas lietas nāk par labu. Svētais gars vienmēr centīsies darīt visu mums par labu. Par labu. Arī, ja rodas šaubas, ja nezinu, kā pareizi rīkoties, tāpēc ir svarīgs tas attiecības ar svēto garu. Attiecības, sadraudzība. Viņš rūpējas, lai Dievs būtu tev pirmā vietā, lai svētais gars būtu pirmā vietā visās dzīves situācijās. Viņš mums māca palikt šajā svaidījumā un dzīvot tajā. Ir svaidījums, ka tu kalpo, un ir svaidījums ikdienas dzīvē. Dievs būtu tev arī tādu svaidījumu priekš ikdienas dzīves. Tas ir atšķirīgs, bet ir kalpošanas svaidījums.
Bet galvenais, viņš grib baudīt sadraudzību ar tevi. Viņš grib, lai tu esi viņa draugs. Jo viņš ir persona un pats Dievs ir pie mums un ir mūsos. Pats Dievs. Domās, mūsos ir pats Dievs, kad mēs pieņemam Jēzu, kad mēs piedzimst no augšanas. Viņš grib, lai mēs draudzījāmies ar cilvēkiem, lai mēs draudzījāmies ar viņu, lai mēs būtu sadraudzībā ar Svēto Garu. Bībelē jau tā teica, Dieva Tēva mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība un Svētā Gara sadraudzība, lai ir arī mums visiem. Svētā Gara sadraudzība. Viņš ir persona. Viņš nav tikai spēks. Daudz domā, ka viņš ir spēks. Bet kā tu ar spēku var draudzēties par redzi? Ar vēju, tu nevar draudzēties, ja viņš būtu tikai spēks. Tas spēks iziet no Svētā Gara, tas svētības iziet no viņa. Bet ja viņš būtu tikai, kā daudz uzskata, ka viņš būtu Svētais Gars tikai spēks Dievu, kā tu ar spēku var draudzēties par redzi? Kā tu var runāt ar spēku? Viņš jau tas tā kā vējuši, bet to vēju runās. Bet tā persona, viņš ir Dievs. Dieva Gars. Bībelē teica, Dieva Gars, Svētais Gars. Ir arī Dievgars, ir prakstīts Svētais Gars, ir prakstīts Dievgars. Tu vienmēr centīsies būt ar viņu vienā tūmā, ka tu esi piecimts no augšanas. Pareizi, jūs jau, tu jau arī vienmēr grib būt viņu klātbūtnē, viņu tūmā. Ir patīkami, ka nu, ir viņu klātbūtnē. Viņš runā uz tevīm, saka kāds mīļas vārds. Un tā ir tā lūkšana, ka mēs draudzējamies ar Dievu Svēto Garu. Kad mēs baudam šo sadraudzību ar viņu. Kad mēs vienkārši runājam ar viņu. Tā kā viens ar otru sarunājamies, vienkārši runājam. Tā ir tā lūkšana. Un tad tu saņem viņu vadību. Tā viņa runā, un viņa saņem no viņa vadību. Kad tu nerunās ar viņu, viņš jau neko nepateiks. Tev vajag viņu runāt, tev vajag attiecības veidot, lai tu saņemtu viņu vadību. Lai viņš tev pateik, kā tev rīkoties. Jo Svētais Gars ir iemājos katrā ticīgajā, kas pieņems Jēzu. Un viņa uzdevums ir mācīt mūsu dzīvot. Svētā Gara uzdevums ir mācīt mūsu dzīvot. Jāņa evaņģēlē 14.26. Bet aizstājas Svētais Gars, ko Tēvs sūtīs manā vārdā, tas jums visu mācīs. Un atgādinās jums visu, ko jums es esmu sacījis, Jēzus. Viņš mācīs mūsu. Svētais Gars mācīs un atgādinās visu, ko Jēzus mums ir sacījis. Ko viņš sacīja savās evaņģēlijos, viņš mums to atgādina. Tas ir Svētais Gars, kas mums atgādina. Jēzus, ko saka, ko runā. Un 1. Jāņa 2.27 rakstīts, arī jūs svaidījumu saņemat no viņa, un tas paliek jūsos. Jums nevajag, ka kāds jūs mācītu, bet kā viņa svaidījums mācījums visas lietas un ir patiesīgs un nav meli, kā viņš jūs ir mācījis, tā palieciet viņā. Svaidījums mūs māca. Svaidījums. Es agrāk, kad dzīvoju Talsos, bet gāju uz draudzi stendē. Es jau dzīvoju meitas dzīvokļi, meita bija aizbraukusi uz īriju. Nu, dzīvot, bet viņai bija dzīvoklis no Talsos. Un es viņu dzīvokļi dzīvoju. Un es braucu uz divkalpojumiem uz stendi. Un pēc divkalpojumiem man veda tāda pazīstama cilvēka, kas bija arī tam no draudzes, veda uz Talsiņu. Un man divas sievietes, tāds vecāks kristietis, apsēdās blakām vienmēr. Un man mācījums laikā dzīvot, visu laiku man skoloja. Un es jau tādu divkalpojumā tur priecīgi, zinu, saņēmis tur svaidījumu un tāds foršs divkalpojums. Un laimīgs brauc mājas, un viņas man sāk lēķīt, zinu, kā dzīvot, kas ir nepareizi. Zinu, kā es ir jaunas kristietis, un viņam viņas grib tev mācīt, zinu, viņas grib viņas jau ilgāk ar Dievu. Un tu jau pazaudē visu prieku, zinu, ka viņas sāk tā tur mācīt. Un es tagad ilgi tā nevarēju izturēt, un es pasūdzējos mācītājiem. Es saku, es negribu, ka viņas man mācīt, un es nevaru kaut kā parunāt ar viņām. Nu, es jau klausos dievkalpam, es nāku. Nu, es klausos, ko jūs sludināt, es pats mācos, lasu Bībeli. Man nepatīk, ka viņas man ir slēgti, man norāda, kā man dzīvot, kas man nepareiz, ko es daru. Nu, viņas man ir slēgti, man tā aizrāda, man ir slēgti, man
māc, kā man vispareiz uzvesties, es jau pats cenšos saprast. Un tā viņš man nolasīja tieši to rakstīt. Viņš es mācītājs, viņš man neko neteica, es nezinu, viņš viņām kaut ko pateica, viņš nolasīja šo rakstīt. Arī jūs svētījumu saņemat no viņa, un tas paliek jūsos. Jums nevajag, ka kāds jūs mācīja, bet ka viņa svētījums mācīja jums visas lietas un ir patiesīgs un nav meli, un kā viņš jūs ir mācījis, tā palieciet viņā. Mums svaidījums mācas, tā viņš teica, lai turies pie to, kā tev svētais garš māca un vada. Klausies Dievkopojums, un lai viņš runā, zini, centies ignorēt, viņš tā teica. Nu, ja tu kaut ko uzskati noterīgi, tad pieņem to, bet nu, tā viņš neko tur tā, tā mierīgi visi no situācijas izgāja, bet nu, man tas palīdzēja, tas šito rakstīju vienkārši atcerējos, ka svaidījums mums māca visas lietas, viņš ir patiesis. Ja cilvēks var cilvēks dot savu padomu pareizi, bet Dievs ir Dievs. Viņa jau padomas ir nu, spēcīgs, un tas ir patiesis, un tie nav mēli. Tāpēc mums svētais gars, mēs skatāties uz Bībelē, visiem pēc šiem rakstiem, ir mūsu palīgs, vadītājs un mūsu māca. Un vienmēr viņš atklās un parādīs, pēc kādiem principiem mums vadīties un kā rīkoties katrā dzīves situācijā pareizi. Mēs esam radīti Dieva ģimenē. Slāva Dievam, ka ir Dieva ģimene. Vēstulē Ebrejiem 2:10 rakstīts, tam, kura dēļ viss ir un caur ko viss ir, kas daudz bērnu rada uz godību. Un Jāņa 1:31 rakstīts, redziet, kādu mīlestību Tēvs mums ir parādījis, ka tiekam saukti Dieva bērni, un mēs tādi esam. Es saku, ka mēs tiekam saukti par Dievu bērniem, un mēs tādi esam. Es agrāk domāju, ka visi cilvēki ir Dievu bērni, kamēr nebija ticis. Es domāju, kā Dievs viss ir radījis. Bet izrādās, nē, ka tikai tie, kas ir ar Dievu, kas ir atzimuši no Dievu garu, kas ir piedzimuši no augšanas. Pat, ja tu vari nākt uz draudz, bet tu neesi piedzimis no augšanas, tu neesi Dievu bērns. Tad ir statusā. Tu esi Dievu ģimenē tikai tad, ka tu esi piedzimis no augšanas, kā Nikodēmam teica. Tas cilvēks arī nav nevis izbācījis no piedzimis no augšanas. Kā tu vari būt Dieva ģimenē, ja tu neesi piedzimis no augšanas? Tu tikai Dieva ģimenē, tad, kad esi piedzimis no augšanas. Bet mēs esam radīti Dieva ģimenē. Dievs vēlas ģimeni. Dievs vēlas. Kaut gan viņš ir Dievs tēvs, Dievs dēls, Dievs svētais gars, viņam it kā nevajadzēja ģimeni, bet viņš grib. Lai mēs esam viņa ģimenē. Jo mēs esam radīti pēc viņa tēvu līdzības. Viņš radīja cilvēkus. Sev par prieku, es domāju. Dievs mums radīja sev par prieku. Kā mēs būtu daļa no viņa ģimenes. Ja tas kā mums privilēģija cilvēkiem. Vienīgi Ādams sabojā visu. Paldies Dievam, ka Jēzus mums atpirka no šī lāsts, kas nāca. Jo pirmie cilvēki jau bija garīgi cilvēki. Tie jau bija Dieva ģimenē. Nepaklausīja Dievu, pārdeva visu savu svētības sātanam, ienāca ļaunums pasaulē, slimības, nec, visas šīs lietas, lāsti. Bet paldies, ka Dievam bija plāns, kā atpirkt mūs un kā mums atkal darīt par Dieva ģimenes locekļiem. Kā mēs atkal varam kļūt par Dieva ģimenes locekļiem. Dievs vienmēr atroda izēju, jo tas ir Dievs. Viņam visās situācijās ir izēja. Un es domāju, ka tas ir Dieva nodoms jau pirms mūsu dzimšanas. Dievam bija nodoms uz mums. Jo mēs ar viņu būsim mūžīgi. Pats svarīgākais saprast, ka mēs ar Dievu būsim mūžīgi. Varēs? Efeziešiem 1:5-6 rakstīts. Tajā teica, pēc savas gribas labā nodoma, viņš jau iepriekš nolēmis, ka mums būt viņa bērniem, būt savu Jēzu Kristu, par slavu viņa augstajai žēlastībai, ar ko tas mūs apveltīs savā mīļotajā tēlā. Dievs ir mīlestība, tāpēc, es domāju, viņš ļoti augstu vērtē attiecības. Tāpēc attiecības ar Dievu. Ko tas dod, ja tev eju uz draudzi, piemēram, ja tev nav attiecības ar Dievu, tā būs reliģija tā tikai.
Viss, kas ir ārpus attiecībām ar Dievu, ir reliģija. Tāpēc, ka visi Dieva būtība ir balstīta uz attiecībām. Viņš ir Bībelē, mēs iet viņa ģimenē. Mēs jau arī savā ģimenē, arī fiziskajā runājam ar saviem cilvēkiem, kas mums apkārt. Mums ir attiecības ar saviem sievu, piemēram, attiecības ar saviem bērniem, ar savu mammu, saviem tuviniekiem. Tāpat arī Dievam ir vajadzīgi šīs attiecības ar tevi, ja tu esi viņa ģimenē. Un tas Dievam, es domāju, dod arī prieku, kad mēs veidam ar viņu attiecības. Bībelē ir teicis Jēkaba 1:18 rakstīts, no brīvas gribas viņš mūs ir dzemdinājis ar patiesības vārdu, lai mēs būtu viņa radījuma pirmaņi. Kad mēs uzticam savu dzīvi Kristum, Dievs kļūst par mūsu tēvu. Par mūsu tēvu. Un mēs kļūstam par viņu bērniem. Un visi ticīgie kļūst par mūsu brāļiem un māsām. Un draudze kļūst par mūsu garīgo ģimeni. Nu, visi cilvēki, kas tev ir apkārt, kur tu kopā kalpa, tie ir tava garīgā ģimene. Un es domāju, Dieva ģimene ietver visus ticīgos, kas dzīvo, gan pagātnē, gan tagadnē, un kas dzīvos arī nākotnē. Visi ticīgi ir īstenībā viena ģimene liela. Neskatoties, ka mēs esam sadalīti mazākās tur draudzīties, bet visi īstenībā mēs visi esam tie cilvēki, kas ir izprāti, kas piedzīvojuši no augšanas, ir visi liela ģimene Dieva. Bet Dievs ir radījis, kā jūs teicu, ik vienu cilvēku, bet ne visi ir Dieva bērni. Vienīgais veids, kā kļūt par Dieva ģimenes locekli, ir no jauna piedzīme tajā, jāpiedzīmes no augšanas, jāatdzīmes no Dieva gara. Tad mēs varam kļūt par šīs ģimenes locekļiem. Viens nosacījums tam visam ir ticība Jēzum Kristum. Kad mēs ticam Jēzum Kristum, mēs kļūstam par Dieva ģimenes locekļiem. Bībelē teica, 1. Pētera 1:3 rakstīts, jūs jau visi ticēdam uz Jēzu Kristu, esat Dieva bērni. Kad mēs ticam uz Jēzus Kristu, mēs visi kļūstam par Dieva bērniem. Nu, tā negribas jau pat teikt, un grūti varbūt kādā to saprast, bet īstenībā garīgā ģimene ir pat svarīgāka nekā fiziskā ģimene. Jo tā paliks mūžīgi. Jo īstenībā fiziskā ģimene var izjūt, var izšķirt, nu visādi var gadīties. Vecums, tu nāvienas, cilvēku var viens tur neaiziet pie Dievu, piemēram, nu gadās un visādi. Bet garīgā ģimene tā ir, tā ir attiecības ar citiem kristiešiem un tā ir mūžīga. Ja domās, ar tiem cilvēkiem, kas ir izglābti, tad būs mūžīgi kopā. Garīgā ģimene tā ir mūžīga. Tad tevi būs mūžīgi kopā, tevi būs mūžīgi kopā. Tā ir stabilāka vienotības saita nekā asins radniecība. Pareiz, ar tiem cilvēkiem, kas ir izglābti, tevi ir vieglāk runāt nekā ar tiem, kas, nu, pat tavs ģimenes locekļi, kas nav izglābti. Pareiz, ir grūtāk ar viņiem komunicēt. Un es domāju, tie ir tie iegūmi, kas ir Dieva ģimene. Mēs esam vienoti, ka mums ir kopīgas domas, ka mēs varam runāt par Dievu, ka mēs varam slavēt. Mums ir privilēģija. Dieva ģimenes tūms, savā starpā mēs tādi tūvi esam. Un mēs saņemam arī šo Dieva ģimenes mantojumu. Galatiešiem 4:7 rakstīts, to saka Bībele, tātad tu vairs neesi kalps, bet bērns. Bet ja bērns, tad arī caur Dievu mantinieks. Bagātīgs mantinieks, jaunā derība, liela uzmanība. Tiek tur vērsti, ka tu esi bagāts mantinieks. Jo Filipiešiem 4:19 rakstīts, mans Dievs apmierinās katru jūsu vajadzību pēc savas godības pilnās bagātības Kristu Jēzu. Mēs saņemam kaut kādu zināmu daļu no Dieva mantojuma, pareiz, ka mēs esam ar Dievu. Un esot jau šeit uz zemes, ko mēs iegūstam? Es saprotu, ka cilvēks esot šeit uz zemes iegūst savu. Kādu mēs izmaināmies, pareiz? Laipnību iegūstam, pacietību, lēnību, gudrību, spēku, žēlastību. Bet mūžībā mums vēl vairāk viss tas būs.
Pāvils saka, es vēlos, lai jūs zinātu, kādu cerību dod viņa aicinājums un kādu gudrības bagātību viņš savējiem liek iemantot. Efeziešiem 1:18. Pirmkārt, es saprotu, ka mēs ar Dievu būsim kopā mūžībā. Otrkārt, ka mēs tiksim pārvērsti Kristus līdzībā. Un treškārt, mums es saprotu, ka mēs tiksim atbrīvoti no sāpēm, ciešanām un no nāves. Ceturtkārt, mēs tiksim atalgoti un mums būs jaunas kalpošanas iespējas. Es nezinu, kādas tās kalpošanas būs, bet nu būs kaut kādas kalpošanas, es domāju. Un pirmkārt, mēs kļūsim par Kristus godības līdzmantiniekiem. Mēs esam bagātāki, nekā mēs to apzināmies ar Jēzu. Kolosiešiem 3:23-24 rakstīts, visu, ko dariet, dariet no sirds, it kā savam kungam un ne cilvēkam. Jo jūs zināt, ka tas kungs par atmaksu dos jums debesis mantojumu. Mums ir jādzīvo šajā mūžības gaismā. Visu, ko es pateicu, ir ļoti svarīgi, bet svarīgi arī cilvēkam nokristīties. Tā ir ieiešana Dieva ģimenē. Kristība ir ļoti svarīga īstenībā. Es, piemēram, ka nokristījos, tanī dienā arī piedzina augšanas un nepavēlta Bībelē un uzsvērta šī kristība. Kristība, ko dara kristība? Apliecina ticību. Kristībā tu tiec aprakts pareizi un lecai dzīvē un tiec augšām celts reizē ar Kristu. Un tas simbolizē, kristība simbolizē, ka tu nomirsti vecai dzīvē un tu pasludini, ka tu esi jauna. Radījums Jēzu Kristu, tu izēnoši ūdens un tu esi piecēlies jaunai atjaunotai dzīve. Vecā dzīve tev pagrēmdēta. Tas viss ir ticībā. Tas ir ticībā. Tas tagad tāds svinības, kad tu ieiet Dieva ģimenē, simbolizē, ka Dievs tevi ieved savā ģimenē. Ir rakstīts 1. Korintiešiem 12:13, jo arī mēs visi esam vienā garā kristīti par vienu miesu, gan jūdi, gan grieķi, gan vergi, gan brīvi, un mēs visi esam dzirdināti ar vienu garu. Kristībā, tu, es saprotu, mēs tiekam ievesti Dieva ģimenē. Es ticu, ka šos arī būs kristības cilvēkiem. Pagājušas vasar bija pareizi, aizpagājušas vasar bija kristības. Glābšanu mēs saņemam ar ticību, bet Dieva ģimenē mēs tiekam uzņemti kristībā. Kad mēs nokristījāmies, tad mēs tiekam uzņemti Dieva ģimenē. Es tā saprotu, bet glābšanu mēs saņem vienīgi ticībā Kristum. Es domāju, ka kristība parāda, ka mēs esam daļa no Dieva ģimenes. Un kristība arī apliecina ticību. Tava ticība, pareizi. Jo tu Bībelē teici, ja tu tici, tad var kristīties. Tas apliecina, ka tu tici. Ja tu tici. Ja tu ir rakstīts, ja tu tici, tad var, pareizi. Tā ir lielākā privilēģija, ka mēs varam saukties par Dievu bērniem. Dievu ģimenē, kad mēs ieejam. Bībelē teica, Ebrejiem 2:11 rakstīts, jo kā tas svētīt, tā arī tie, kas tiek svētīti visi no vienas ģimenes, tāpēc viņš nekaunās to saukt par brāļiem. Mēs esam kā no vienas ģimenes. Mēs saucam par brāļiem viens otru. Par brāļiem, par māsām. Jēzus mums dara svētus. Mēs, kad te kļūstam par Dievu ģimenes locekļiem, Jēzus mums caur savām izlietām asinīm mums dara svētus. Jēzus asins mums nomazgā no visas pagātnes grēkiem. Jēzus asins. Jēzus izlaiž savus asins, kad mēs pieņemam Jēzu, tad mēs tiekam nomazgāti, roberti, nomazgāti no visiem pagātnes grēkiem, no visiem, visiem. Man patīk šī rakstiet, Jēzus vārdi, un roku izstiepis pār saviem mācekļiem, viņš sacīja, redzi mana māte, mani brāļi, jo kas dara mani debesu tēvu prātu, tas ir mans brālis, mana māsa un mana māte. Viņam prasīja, kas tev ir māte, kas tev māsa un kas tev ir brāļi. Viņš teica,
Tie, kas dara debes Tēva prātu, tie man, tas ir mans brālis, mana māsa un mana māte. Tā Jēzus teica, ka mēs ejam Dieva ģimenē, tad mēs kļūstam par brāļiem, par māsām, Kristu. Nekas nav svarīgāks par to, es domāju. Un ka tev arī liekas, ka tev neviens nemīl, zini? Tu esi atstums, varbūt tas, ka tev tur kaut ko atrāja, tad vienmēr atcerieties mums vajag, kam mēs piederam. Ka mēs piederam Dieva ģimenei. Ja mēs esam Dieva ģimenes locekļi, ka mūsu Tēvs ir debesī. Mums nevajag uzreiz saskumuši, varēja saprīt, jāapzinās, kas mēs esam. Tas pāns, kas man šodien palika atmiņā, ko es iegaumēju, Efeziešiem 1.5 rakstīts pēc savas gribas labā nodevuma, viņš jau iepriekš nolēmis, ka mums būs viņa bērniem būt caur Jēzu Kristu. Caur Jēzu Kristu, kad mēs pieņemam Jēzu, mēs kļūstam par viņa bērniem.